Sprādzienā cietušā nama iedzīvotāji šodien noskaņojušies ilgai cīņai par savu taisnību. Viņi gan intervijās, gan savstarpējās sarunās pauž, ka pašvaldība taču solīja palīdzēt. Tagad nevēlās pat atjaunot sev piederošo dzīvokli, no kura šobrīd palikuši vien gruveši. Iedzīvotāji aizstāvi kā lietas materiāli vēlas pievienot arī 2021. Gada panorāmas sižetu, kurā Mārtiņš Staķis sola rīcību. Ja izmeklēšanā tiks konstatēts, ka pašvaldība nav darījusi visu, lai nodrošinātu, ka tās īrnieks ievēro visas vajadzīgās drošības prasības objektā, mēs, protams, nekādā veidā no atbildības nevairīsimies, ne materiālās atbildības, ne arī kādas citas politiskās atbildības. Tagad pašvaldības pārstāvji tiesā argumentē, ka bijušais mērs nav precizējis tieši, kādas izmeklēšanas rezultātus pašvaldība ņems vērā, un mēra teikto nav īpašas nozīmes pievienot lietas materiāliem. Šis viedoklis ir sniegts formāli, atbildot uz attiecīgo jautājumu, un nav nekādas nozīmes, ko ir komentējis iepriekšējais priekšsēdētājs. Iedzīvotāji pārstāvji nepiekrīt. Sižetā paustās ziņas, kā jūs viņus varētu vērtēt un ko viņus varētu pierādīt šajā lietā civil procesā? Rīgas pašvaldības attieksmi uz savu atbildību proti. Tēlēm izsakoties, 5 minūtes pēc sprādziena šī atbildība ir, šodien šajā tiesas zālē Rīgas pašvaldībai atbildības nav. Argumentu abām pusēm daudz. Domas pārstāvi pauž, ka izīrējot dzīvokli atbildību par ugunsdrošību nes īrnieks. Tajā pašā laikā tiesa vairākkārt lūdz atbildēt, vai pašvaldība bija pārliecinājusies par to, kādā stāvoklī ir pašvaldības īpašums. Jūs bijāt savā īpašumā pēdējo reizi apskatīt? Varbūt tur truši saudzēt? Šajā gadījumā, saņemot no pārvaldnieka kārtējo rēķinu, pašvaldība vienlaikus ar īrnieku saņem šo informāciju, tā skaita vadoties no rēķina norādītas informācijas par pārvaldību. Tu ir rakstījis, ka ja Rīgas nav pārvaldniekam ir tiesības ierasties šo dzīvokļu? Nu, pārvaldnieks ikdienā apkalpojot pašvaldības īpašumu esošos dzīvokļus, ņem vērā arī faktisko situāciju ar kādu konkrēto dzīvokli un rēdzēju. Vairāk nekā 4 stundu garajā tiesas sēdē uz jautājumiem atbildēja arī nama iedzīvotāji, tostarp par pašvaldības dzīvokļu īrnieku. Problēmas bijušas gadiem ilgi, bet ziņots reti. Negribu cilvēks nomalināt visu, nu nedaudz, ka nu pie kā trepes, kad bļaustās savā starpā, ka tur draud viens otram. Tikko mēs kaut ko vērsamies pret, kā teikt, ja mums kaut kas nepatika, tad pēc tam kaut kas cits notika. Pieņemsim, kā otrā stāvā, kur mums bija tualete, tā naktī sāka degt. Nu, pēc vēl pāris gadiem mums arī šķūnītes nodega. Tikko mēs solījām kaut kādu vai policiju saukt vai ko, nu, pēc tiem draudiem, ka man skaidru un gaišu pateicu, tu padomā, tev auga meita, vakar ir tumšs. Tad, kad bija trepūs, kāpiņu telpā atrada līķi, Zābaks atrada viņu dzīvoklī. Es biju uzaicināta palieciniece, bet tam man arī nācās dzirdēt draudus. Atbildētājs, jeb Rīgas domas mājokļu un vides departamenta pārstāvi, lūdza iespēju iesniegt jaunus pierādījumus. Tostarp par to, vai tiešām sprādziens notika tieši pašvaldības dzīvoklī. Izskatīšana tika atlikta līdz aprīļa beigām. Dāvids Frenenfalds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.